Došam ja, tas būs kā vieni, vienīgi mēs būsam, pa tā tāda vērtējumā, pa tāda jautājumā, ja? Un es negribu runāt pa tā, kā kultūras vērtējums, tas nav svarīgi, tas ir svarīgs. Bet kad tu dzīvo kultūras vērtējums, tāda telpa kultūras latviešu, ja? Tu drīzāk būs latviešiem, gadu pēc gadu tu drīzāk būs latviešiem, ja? Vienam pa vienam tā procesa iet, 20 gadus visu iet, ja? Mēs redzējām tā, nekad es nebija kāda sašķeltība, ja? Nekad es nebija nekāda tā, kā mēs redzam par televīziju, ja? Varbūt mēs drīzāk būs par tam vērtībām, varbūt drīzāk tā būs vienotnes, labvēlība, ekonomika, drošība, pensionāri, bērni, ja? Tas ir Latvijas nācijas vērtības, ja? Kā? Tas ir kā? Nē, protams, valsts. Valsts, jā. Nē, protams, jums pilnīgi taisnība ļoti daudz. Būtu vērtības arī, es piekrītu, tas ir ļoti ļoti svarīgi. Nē, ļoti daudz, kas jau, kas ar mums notiek, tāpat kā krīze būs viedo, vai ne? Ir jau ļoti daudz lietas, kas Latvijā cilvēks vienoja, mēs dzīvojam. Tā ir kopīgajā ikdienā. Bet mēs nekur nesakām, ka kultūras vērtības šķērši, tas gan tā nav. Es domāju, ka ne latviešu profesionālā, ne es nezinu, Gidons Krēmers mūs nešķēr. Tieši tas mums vieno. Vienalga, vai tur ir, nezinu, Andris Nelsons vai Gido Krēmers spēlē, vai es nezinu, kāds krievu mākslinieks, tas ir vienojošās vērtības. Par to šķeļošo mēs runājam, par to vēstnes kārtumus ir jāpiet pār tam. Nu, tie mēs gribam komitētī. Tā, mums. Jā. Igors Vakoļins, čas žurnālists, bet es arī Latvijas Krievu kopienas valdes loceklis. Un es gribētu ilgi un dikti diskutēt ar LFS kundzi un vairumu šeit klētesošu, jo man liekas, ka tas pamatnostādnes ir tādas anachronistiskas, teiksim, kaut kur iemaldījās vēsturē, diezgan dzīvi pēc tam padomistas, jo paredz tādu ļoti stingro sociālo inženēriju, teiksim, to sieviešot un tādas ļoti kaitīgas. Bet man ir pavisam tāds pieticīgs jautājums par to, kāpēc īsti nederēja tā otrā integrācijas programma, kura tika aprobēta ar ekspertiem, arī ar klātesošiem, teiksim, ar Dribina kungu, un tur tik tiešām tika radīts jauns dokuments ar to nu, etnisko kausējumu katlu, teiksim, kā pamatu. Nu, tas ir mans. Tāpēc pirmkārt šīs nostādes nekad netika atzīstīts uz brīdī, kad viņas būtu nonākuši valdībā un tiktu tādu diskutēts. Tās neuzrunāja vairākas ļoti būtības, vai arī neakcentēja pietiekam, piemēram, latviešu ārzemēs, kas ir atbildība būs un daļa tām. Nebija arī, piemēram, uzrunāta tāda lieta, kas, protams, un to es nebija pārmest, ja vienkārši ir lietas, kas iezīmējās gadiem ar katru gadu, ar vien vairāk, piemēram, jaunie imigranti, jā, 55 tūkstoši cilvēki, jā, nu, ir jāpiet droši vien kaut kādam laikam, kamēr tas tiek apzināts. Bet tā, tas pamat varbūt, tas pamat jautājums varbūt bija tas, ka šīs pamatnostādes, viņas risināja būtiskā veidā problēmas. Protams, uzrunāja, mēģināja risināt, mēs te cito daudz visu, kas ir, nu, mēs visi, kas ir, nu, attiecas pilsonis to sabiedrību, tā tādu, mēs ļoti daudz esam arī vienkārši ņēmuši no tām. Pamatnostādēm tie paši cilvēki jau tur arī strādāja, jau pie viņām. Protams, vēl ir eksperti. Tā galvenā problēma ar viņām bija, tās nepietiekami skaidri definēja, kas būs Latvija, tas, par ko es runāju par šo konceptuālo izvēli, kurā ir jābūt skaidrējums. Latvija būs nacionāla demokrātiska valsts, nebūs imigrāntu valsts, nebūs divkopienu sabiedrība. Viņa tāda var kļūt. Tāpēc šis dokuments ir noteikta politika, kas veicina un nodrošina, lai ar Latviju tas nenotika, lai tā attīstītos kā nacionāla demokrātiska valsts, tiek ievērotas cilvēku tiesības neatkarību, vai viņš ir valstsnācijai vai jaunajiem imigrantiem piedaloši, ja? Kur tiek ievērotas visi pilsoņu tiesības ir vienāds neatkarību, vai viņš piedara pie mazākuma tautības vai pie
Bet jūs neatbildējāt uz manu jautājumu. Latviešu nācija izmirst, bet tajā dokumentā vispār nav tas redzams. Latviešu nācija izmirst, un nav vispār dokumentā tas atspoguļots. Es jūs vēlos pamatu pasiņot, ka latviešu netaisās izmirst un neizmirst. Nu, tādu paziņojumu jau zināt nerodās. Labi, bet arī zināmā mērā šīs politikas vadlīnijas ir priekš tam, lai veicinātu un stiprinātu gan to kultūru telpu, identitāti, piederību, atvērtību, iekļaušanu. Varbūt man tāds uz piederību viens jautājums. Labi, ka jūs, es redzu, es daudz, man viņš ir, bet vienu, ja? Piederība nāciju un piederība tautībai. Kāda ir starpība jūsu? Teic jūsu domām, jā, jo jūs visu laiku jaucas, te divi iedzinie, nācija un tautība, jo, piemēram, es paskaidrošu, es esmu krieviete un es gribu kļūt un palikt, un lai mani bērni un mazbērni būtu, bet es esmu latvieta ar to vārdu, kuru šobrīd nepieņemt šeit, jā, jo es esmu un Latvijas pilsoni, tas ir skaists, bet es vēl pēc sajūtās un pēc vēlmēs taisīt šo manu dzimteni labāko. Esmu tāpēta, ja? Un tāpat es esmu Eiropēta, tāpat kā jūs, bet tas ir nu, kā reitingā identitātes, ja? Bet jā, es vai man dēls grib nodot savu tautību. Tiesi, bez viņam tādas ir, jebkuram cilvēkam. Bet man liekas, pēc morāla un vērtībām, tas ir negatīvais rādītais. Un tas, kas tur ir rakstīts, kā Latvijas, tas ir tāda atklātā identitāte. Manuprāt, mazliet vilk uz to, lai nodot savu tautību. Un tā citos apstākļos, skatoties, kas ir pie vāras, cilvēks var nodot atkal kaut ko vēl to svarīgāko un galveno. Jūsu viedoklis starpība starp nāciju un tautību. Bet es sāku no tām beigām, kur jūs beidzāt. Es teiktu, ka mēs, tas atkal ir cilvēka personiskās piederības un izjūtas jautājums ārkārtīgi lielā mērā. Jo, piemēram, tie 3% vai 4% melnādaļie francūši, kas ir franču balsmācijas pārstāvi, viņi ir tikai un vienīgi francūši. Viņi nav kaut kāds Āfrikas valsts, ja kāds ņem prasīt, no kuras Āfrikas valsts, jūs jaucat valsts piederību un tautības. Arī viņi ir valsts nācija, viņi ir francūši. Jā, tas viņi ir valsts piederība, bet ne tautības. Nē, viņi ir valsts nācijai, frančiem piederoši, Francijas iedzīvotāji, kur vienīgā identifikācija ir būt francūži. Vai cilvēki gribēs, piemēram, vakar mēs, es biju Madonā un tur bija no pilsonības imigrācijas dienas viena sieviete, kas arī, pieruša, nē, viņa nebija no dienas, viņa piedalījās tautas skaitīšanā. Viņa bija vienā mājā, kur prasa, nu, tautība. Mama saka krieviete, tēvs saka krievs, dēls saka latvietis 16 gadus. Un tie vecāki saka, a kā, tu neesi latvietis? Nē, viņš saka, es esmu latvietis, tu nedrīkst būt. Viņš aizcēra durvis un saka, vai nu es būšu latviets, ja jūs vispār man nepieskaitīsiet. Ja? Starp citu, un Latvijas likumi neļauj viņu šo puisi, ja viņš būtu pilngadīgs, ierakstīt viņu pasē, ka viņš ir latviets. Saprotiet, kaut kas nav ritīgi. Tā kā pārbaudīt? Pasēs vispār tas nerakst. Jā, jā. Bet, ko es gribēju ar to teikt? Es domāju, šī piederības sajūta, ir vislielākā mērā cilvēka individuālā izvēle. Latvijas Republikas satversme aizstāv to cilvēku tiesības būt mazākumtautībai, saglabāt un attīstīt savu kultūru vēsturisko autonomiju. Mums tad mēs veido šo identitāti. Mēs tieši par to tagad runājam. Kā valsts veidos jebkuru identitāti? Jā, bet nostādnēs ir diezgan daudz pateikt par mazākumu tautībām un nepieciešamu atbalstām. Ja mēs runājam par tautību, tautu un par nāciju, tautību, tad... ne tautu. Jo tauta tas, kas teica dzīvības, bet tautību un nāciju. Ir? Tas, ko jūs prasījāt, pirmais tā ir valsts piederība, ir pilsonība.
Valsts piederība. Tā ir valsts piederība. Jūs esat politiski piederīgi šai valstī. Jā. Ne tik un morāli. Un tas otrs, ko es runāju, tā ir nacionālainis, ir tautība, un tur gan man šķiet jocīgi, ka nevar Latvijas pilsoņu pasē ierakstīt tiešā savu tautību. Tu nekāds dokuments neprasa, tev vienkārši paprasa, ko tur ierakstīt. Inkēns ir arābs, mans dēls ir Latvijas, mana māsas meita ir arī ar citu tautību. Bet vienkārši, par ko es stāstu? Pirmais ir jūsu politiskā piederība, tā ir valsts piederība, un otrais, par ko es runāju, tā ir jūsu kultūras identitāte. Un sen jau vairs nav tie laiki, kad tev vajadzēja izvēlēties visus trīs vienā. Tu vari būt piederīgs vienai valstī un piederīgs citai kultūras tēlpai, un tad vēl trešais jautājums ir par valodu. Ja visas trīs identitātes atšķirās, jums ilgi būs grūti to saturēt kopā, jo tulkojumā kaut kas pazudīs, ja tā valoda parasti kaut kādā veidā vieno. Bet mūsdienās cilvēkam būt divvalodīgam galīgi nav problēma. Normāli mūsdienās būt vismaz trīsvalodīgam. Tad var sagadīties tiešām tā, ka daudziem cilvēkiem viņi politiski piederīgi vienai valstī, ir kultūras tālpa, jūtās piederīgi citai kultūras tālpa, bet to nav jāuztraucās. Bet man, es neuztraucās. Kriju valodā tie termini ir sajūtiši. Tur bija tā bēdā. Un vienkārši mēs burtiski pārceļam. Paldies, ka sarmīgi tu to nezinu. Nē, bet man ir atbildes. Runājot ar jums, es pats sev atbildu. Un par šeit, ka tā problēma šeit ir kultūras tulkojumā, ka mēs vienkārši no dažādiem terminiem pārceļam to vienu pirmo nozīmi, lai gan mēs runājam par dažādām sociālo zinātņu jomām, un katrā tam terminam ir sava nozīme, un katrā valodā ir sava vēstule tam terminam. Es atvainojos, vai jūs piekrietat, ka par Latvijas patriotu var būt arī nepilsonības? Tu jau vēlēt visu par laiku stāstu. Par to ir runa tā pilsonības identitāte un, piemēram, tautības identitāte un kultūras var nesapīst. Nu, es gan par to. Rūtāk ir tajā brīdī, kad šīs divas valsts sāk savā starpā karot. Te jums vienkārši tas jāšķi. Tas tāpat, kā ģimene jautā vēlumu. Varbūt tā diskusijas atstāstīsim beidzam, jo mums te vēl ir jautājumi. Jā, bet es gribu teikt lielu paldies, man liekas bija ļoti vērtīga diskusija, arī tie ieteikumi ļoti vērtīgi. Lūdzu, visus tos īpaši privīt kūkus ar saviem pierakstiem. Lūdzu, visus papīrīšus iedodiet un atstājiet. Viņš ir galvā. Ā, viņš bija galvā. Lai es savētu, jūs lasījāt. Ā, mani. Tāpēc jūs mūtrinās. Kārtām, kaut gan gāja runa par to, ka mums ir tādi kopīgi krievalodīgie, man liekas, ka tomēr nu, tas gan ir konstrukts. Tajā ziņā, ka nevienmēr tas fakts, ka cilvēks par savu dzīvo valodu atzīst krievu, nozīmē, ka viņš pieskaitas arī kaut kādai reālai vai mistiskai kopībai. Jā, teiksim, lielākā daļa Latvijas ebreju, mēs zinām, ir, viņam dzimtā valoda ir krievu, tas nebūtu nenozīmē, ka viņi pieskaitas arī šai kopībai. Bet divas lietas. Pirmām kārtām tas projekts, kur mēs apspriežam šodien drausmīgi, Rīgas centrists, mēs tā teiktu. Šodien Rīgā mums visu laiku ir strīdi par sociālo atmiņu, vēsturisku atmiņu, politisku atmiņu. Un, ja izbraukt no Rīgas, tad mēs redzēsim, ka šie cari jau sen ir izcīnīti, kā tā koncepcija, kur mēs tagad cenšamies izstrādāt, un tā divu okupāciju koncepcija par to, ka pret Latvijas tautu bija vērsti divi režīmi, kas ir vainīgi noziegumos. Šī koncepcija jau sen ir pieņemta un sen upuri tiek pieminēti un teiksim, tie strīdi ir mazliet antrāliski. Otra lieta ir tas, par ko jau tika runāts, ka it kā Latvijas krievulīdīgi iedzīvotāji dzīvo Krievijas kultūras telpā. Protams, Krievijas kultūras telpa šodien ir bagāta un tā ir vārda gan labāk, tas ir, nozīmē agresīva, tā izplatās. Bet man šeit būtu jautājums, ko Latvija ir darījusi, lai tos cilvēkus, kas kaut potenciāli varētu būt nelojāli, lai tos padarītu lojālus tieši kultūras telpas ziņā. Ja, jo mēs zinām, teiksim, ka tos TV 5 raidījums, kas ir krievu valodā, vai ProSints TV raidījums krievu valodā, skatās paprausts skaits cilvēkus, nozīmē, ka viņiem interesē tas, kas notiek Latvijā, un ka viņi labprāt skatītos ziņas, informatīvos raidījumus. Latvijas raidījums krievu valodā, un mums arī ir pieredze no 90. Gadiem, kad eksistē IGE televīzija un tā tālāk. Jā, bet tomēr šī iespēja šodien nepastāv, nav iespējams izveidot televīziju, kas, teiksim, krievu valodā, izklāstītu Latvijas valsts pozīcijas. Latvijas skatījuma uz vēsturi, tas pats attiecās arī uz, teiksim, vēstures darbiem, vēsturnieku komisijas izcili raksti, netiek popularizēti, tie tiek notrukāti, un
laimīgā ceļā nokļūst līdz bibliotekām, labie līdz bibliotekām. Jā, kas būtu darāms šai jūmā? Par domāju, par to darētu parunāt. Jau, protams, arī ieskaitot arī tās pašas skolas, kas ir projektā atspoguļots un tā tālāk. Es ļoti īsti, vienkārši tāpēc, ka droši vien vēl daudz gribu diskutēt, man nekāds zādis ir par to krievvalodīgo konstruktu, tur nav šaubu, ja, ko konstruktu, tam arī lielā mērā, protams, mūsu paši sociologi rada, teiksim, veicot sabiedriskās mums aptaujas, bet viņi tālāk gradē šos datus iegūtos, ja, tad, teiksim, viens no veiniem, kā jūs par šos datus aplūkot, ja. Jā, bet jautājums par to, ka mēs šo ņemam kā orientīvi, mēs nesakam, ka šādā veidā, teiksim, ebreji, ukraini vai baltkrievi, kas pietiekam lielā skaitā Latvijā sevi, pasludina par krievvalodīgiem kā kaut kādā ziņā etniskā veidā. Viņi vienkārši interesējas ar šo komunikācijas valodu. Tādā veidā šis jēdziens tiek saprasts. Bet tad var ietekt varbūt kā ievadvārdus, kur ir sitos apraksts. Šo vārdu var izmantot kā tu, tieši to kopē, bet rīci plāna un nākotnēs, kā ministrijas rīce, jau nākotnē. Korekti būtu vismaz mazāk un tautības. Jā, tiešām tas ir vēl uz tā. Tas būs jau korekti, jo tas jau oficiālais dokuments. Un otra lieta, absolūti precīzi novēros, ka Lokatis ir Rīgas centrs, kas tieši sociālās atbildes kontekstā. Bet nu, mēs esam unitāri valsts, kurreiz mums Rīga ir centrs un Rīgas notikumi. Rīgā notiekošie sociālie vai politiskie procesi bieži vien atstāja iespēju uz visu Latvijas iedzīvotāju domāšanu sabiedrisko slokumus. Un es labprāt gribētu domāt tā, kā jūs domājat, ka mums divu okupāciju konstrukciju seņem ir pieņemta, akceptēta un viss ir kārtībā. Un diemžēl sabiedrisko doma aptāves, kas tiek regulāri veikts, to neparāda, jo šī te šķelšanās līnija parādās. Un tagad tas mazāk tautību iedzīvotājs. Nāciju valsts iedzienu, ja? Parādā šīs šķelšanās līnija izpratnē gan pa 40. Gadu. Paldies Dievam Latvijā, kā jau te pieminēja, neviens necenšās attaisnot slēgniskās deportācijas, jo tur, teiksim, ir diezgan liels konsens, lai gan 25. un 4. Martā, 25. martā un 4. jūrijā galvenokārt iedniešanas pasākums piedalās latvieši un ļoti maz ebreji, kur, kā jūs arī telēt minēt, 41. Gadā bija vairāk izsūstītā procentuāla mātu tautu latviešu. Tā kā es nevarētu tik optimistiski teikt, ka mums šī divu okupāciju koncepcija ir pieņemta un akceptēta sabiedrībā, bet ir jādara visu, teiksim, lai kaut kādā veidā mēs atrastu kaut kādu kopēju pamatu. Un bez, protams, bez savstarpējiem apvainojumiem. Un kas pēdējais bija? Jā, tas ir tas, par ko mēs ļoti daudz diskutējām, kas citu arī ar mēdīju ekspertiem. Skaidrs, mums 7. Kanāls nepilda savu funkciju, kas būtu jādara 7. Kanālam sabiedrības integrācijas kontekstā. Mēs, protams, varam teikt, ka Dinamo Rīgas spēles, kas tiek rādītas pusgada garumā, kaut kādā veidā satelītu sabiedrību un integrē. Kas varbūt arī pat nav absurds, jo tāpēc, ka, ja mēs skatāmies sabiedrisko domu aptaujas, tad kur ir tas direktors? Cilvēki, kas vairāk Latviju lepojās sporta sasnieguma kontekstā, mazāk kultūras sasnieguma kontekstā. Tātad sports ir, protams, bet viņam būtu jāveic šīs te sabiedriskās televīzijas vai sabiedriskā mēdija funkcija integrējušajā ziņā. Un tas, ka viņš būtu jāstiprina šīs te mēdijas un jāpiedāvā interesants status. Piemēram, Liepājas gadījums. Liepājā ir viens, ko skatīt radio klausītākiem radio Liepāja, kas lielā mērā retranslē vienkārši Krievijā radītus žurnālistus. Tu biji strādājot šīm? Ne, taisi par vietējo Liepājā notiekušo situāciju. Tai pašā, kas varētu arī interesēt krievvalodīgiem, nekādas materiālas. Respektīvi stāstīt par to, ka valstī ir jānāk ar kaut kādiem vainu atvieglojošiem vai kaut kādiem finansiāliem stimuliem, ka šie te mēdīji, gan reģionos, gan Latvijā, gan teiksim, nacionālā mērotā, būtu orientēti uz mazākiem tautībām tieši ziņojot par to, ka šeit uz vietas notiek, lai viņiem veidotā šī sajūta, ka mēs esam Krievijas filiāli. Un arī mums. Jā? Bet par daudz jautājumu varētu jautājumu konkursu, es jautājumu, bet es gribētu vienā teikumā dzirdēt pašu vienā Rīgas banku projekta autāriem. Bet pirmais bija tāda replika par krievvalodīgo kopienu. Es krievvalodīgo kopienu Latvijā es vienkārši vienā teikumā pateiktu. Skolēt ir pragmatiskas kultūras, un ja cilvēki, ja tie paši bērni jūt, viņiem šeit latviešu valodā jāsaņā, tad viņi runā tajā valodā, kurā viņus dzird.
ja cilvēks Rīgā var jebkurā vietā visu pieprasīt pievilkšanā prieks, Latvijas un daudzās Latvijas tautas, tautības Latvijā, ja, kad daudzās tautības izvēlās krievu valodu par dominējošo, nevis latviešu valodu, es tam vienkāršā iemesla, ka latviešu valoda ir mūsu tam nozīme, kas ir Latvijai vajadzīga, tad jāņu valodu vajadzīga, un krievu valoda, un tiem krievu, tātad šādi rodās krievu valodīgā kopiem, un īstenībā saka daudzas tautas, kuras ir kā pastāvīgā, teikušās no savas tās, tās krievas, nevis latviski, pirms latviešu nācijai. Tātad es gribēju jautājumus tātad uzdot projektu autoriem, ja? Pirmais, kāds ir projekta, tātad mērķis, ja, nacionāla identitāte, pamata nostāja, izstrādāšanas mērķis, kam tas ir vajadzīgs, kur kam tas ir izdevīgs, kas no tā iegūs. O, tas ir pareizi. Pirmais jautājums, ja, pēc tam to klausim. Iepaldies. Tāpēc jūs gribat kā? Varbūt jūs vienkārši noformulējat savus jautājumus, vai mēs... Nē, kam mēs ir vajadzīgi? Tam, kas iegūst no šī tekušā pamata nostājuma apstiprināšanas, izstādāšanas? Respektīvi, kas ir iegūst no šīs politikas? Nu kā, politikas šajā kas ir? Iegūst no tā, ka tātad ir ieguldīta nauda šajā projektā, kur veseli tādu cilvēku strādā, tātad visi Latvijas zinātumi var teikt, šī te satelītiskā strādā un šobrīd nostājuma izstrādā. Atvainojos, šeit jūs dezinformējat. Jā, es atvainojos, tagad jūs dezinformējat cilvēku, jo vienkārši mēs izmantojam sekundāro savots, netiek nekāds speciāli pētījumi pasūtīti. Mums ir pietiekami daudz akadēmiku, kas Latvijā nodarbojas. Es domāju, ka gan Dribiņa kungs ir sevi var arī asociēt ar šo identitāti profesionālo, nodarbojas ar sabiedrības integrācijas pētījumiem regulāri, sistemātiski jau daudzu gadu garumā. Un ir apkopot gan kvantitīvu datu, gan kvalitatīvu datu, uz kuriem bāzējoties mēs varam sākt mānot politiku un varam identificēt galvenās problēmas. Tā kā stāstīt to, ka mēs kaut kādu nav tērējis speciāli, tas ir dezinformācija. Bet ieguvējis ļoti īsti, ieguvējis ir latviešu, Latvijas nācija, kā tā, Latvijas nācijas plašākajā izpratnē, nevis kā etniskajā izpratnē, bet Latvijas nācija kā politiskajā nācija. Visi cilvēki, ir Latvijas nācija. Latvijas nācija, ļoti labi saprast, tas otrais pāns, jā, var piedar Latvijas tautai. Tātad Latvijas nācija ļoti skaista. Tālāk, tātad Latvija ir 20 gadu neatkarīga, tātad vai jūs uzskatāt, ka Latvijai ir Latvijas nācija? Nu, man... Vienā teikumā ļoti tur nav. Jā, jā. Skāpēc pamatu nostādus tiek izstrādāt šodien 20 gadu pēc neatkarības atkūšanas? Nē, šis ir atkārtas dokuments, tad 2001. Gadā tika apstiprināta iepriekšējā sabiedrības integrācijas programma, kas pārstāja, kas, teiksim, līdz 2001. Gadā bija. Sabiedrības integrācijas programma, tas ir cits jautājums. Sabiedrības integrācijas programma, nācijas teritorijas jautājums. Atpakaļ, tad pēdējo jautājumu. Tas ir pārējais jautājums. Ja, es to daudz no šā un es atbūtu tiem, bet un visai tie jautājumi, kas sabiedrībā ir radīsies, tad šī pamata nostādes tiks reprezentētas. Jautājums, kāpēc tieši tad? Nu, tad es dzirdēju daļa atbildes, tāpēc, ka ir partijas programmā, ja, tāpēc, ka mēs tā izdomājam, tāpēc tā būs. Tātad, vai tas nav saistīts ar šiem te baumām, ja, mums teiksiet atkal dezinformācija, kas tomēr pierādīsies vai nepierādīsies, tad vai tas nav saistīts ar plānoto šo te iespēju, baumas, ja, Āfrikas un Palestīnas bēgļu izmitināšana Latgalē par Eiromas. Es atvainojos, es tādu baumas nesmu dzirdējis, tad ar Tribirkungs, jums bija jautājums kaut kāds? Es Tribirkungs, viņš bija jautājums. Sabiedrībā ir diezgan aktīvi, bet Nē, nu jā, es saprotu, tas nāk no Lemberga kunga mutes, tā kā viskārtībā. Dribirkungs, jums bija jautājums? Tātad šī demokrātiskās tieši tautas atgriešanās. Jums bija jautājums? Vēl nav beigas. Nē, vienkārši cienīgi, ka viss pārējais un mums ir mans laika pauzes, lai atļaujas cilvēkiem izteikties un neidāt nedaudz arī ievērkoties. Ne tikai Eiropā. Valsts pilsoņu kopums ir valsts nācija. Valsts pilsoņu kopums. Un tātad, ja minoritātes pārstāv valsts pilsoņu zināmu daļu, tās ietilpst šajā valsts nācijā. Bet tās neietilpst kultūras nācijas. Kultūras nācija vieno viena noteikta nacionāla kultūra.
bet valsts nācija vieno visus valsts pilsoņus. Tā ir pilsoņu nācija, tā kas ir modernā demokrātiskā sabiedrībā. Totalitārās sabiedrībās un arī autoritārās bieži vien ir savādā. Tur citi faktori nosaka piederību nācijai, etniskais faktors, rasistiskais faktors, politiskais faktors un tā tālāk un tam līdz. Paldies, tevi kungam priekšā jautājums. No jautājums, tad būtu viens komentārs. Mēs tad bieži vien aizbraucam šķērsceļos dažādos ar šīm diskusijām. Viena lieta, kas manuprāt ir svarīga uzsvērt, ka šobrīd tajos globalizācijas apstākļos, kuros mēs dzīvojam, faktiski no Sarmītas Ēlertas mēs dzirdējām tikai to vienu punktu, kāpēc ir svarīgi vispār tautībām saglabāt savu identitāti. Viss šis te viens punkts, ka tad mēs būsim interesantāki nākotnē un tad mums kā valstī, kā nācijai būs pēc tam it kā lielākas kaut kādas priekšrocības un tā tālāk. Es gribētu aicināt vairāk vēl padomāt par šo te jautājumu, jo manuprāt problēma ir ne tajā, ka ir, teiksim, daudz dažādu kultūru nāciju pārstāvi Latvijā, bet problēma īstenībā ir cilvēku neizglītotībā. Un tajā, ka ir ļoti liels cilvēku skaits, kur ir zaudējuši savu identitāti. Un tieši tas ir tas iemesls, kāpēc viņi ir, ar viņiem ir iespējams ļoti viegli manipulēt kā austrumiem, tā rietumiem. Mums nekad nav bijis problēmas sazināties un atrast kopīgu valodu ar patiešām cilvēkiem, kas savu identitāti nav zaudējuši, vai viņi būtu lietuvieši, vai viņi būtu ukraiņi, vai viņi būtu krievi, vai viņi būtu ebreji. Problēma ir ar tā saucamajiem homo sovietikus, un ne tikai homo sovietikus, bet tagad faktiski jau ir izaugusi jauna kosmopolitisku uzskatu paaudze, kura nav krievalodīgie, kuri varbūt būs ķīniešu valodīgie. Tāpēc, ka ķīnieši daudz viņi būs angļu valodīgie, viņi varbūt būs, es nezinu, kaut kādi tur mistisks veidojums, un faktiski ir, manuprāt, tajā dokumentā pietrūk šis te izpratnes jautājums par to, ka kāpēc ir svarīgi kultūrām, tautībām vispār sevi saglabāt šajos globalizācijas apstākļos, ko faktiski, nu, runāsim atklāti. Virza noteikts ietekmīgas grupas, gan austrumos, gan rietumos, kurām faktiski... Kuras apmaksās armija Tēlērts? Nē, kuras neapmaksās armija Tēlērts, bet kuras... kur faktiski nosaka šis te jautājums tikai vienīgi materiālās intereses un... A kā tu zini, ka nē? Kā tu zini, ka nē? Dita, tu šo dokumentu vispār neesi lasījusi. Es tev to pajautāju nākotu pa trepēm. Tāpēc atvainojos par tevi komentu. Es taču redzēju visu prezentāciju. Jā, jā. Vispār latviešu nāciju jūs neaizstāvat. Jūs atmaksā ārzemnieku, lai jūs mūs iznīcinātu. Šitas ir vienkārši katastrofāli. Algotņi, valsts aparātā, partokrātijas diktatūra, atmaksāti, nu, veids noziegumu pret latviešu tautu. Tagad atgriežot visu pie dokumentu, es gribēju vienīgais pateikt, saistīt, varbūt sarnīs vienkārši, viņai tomēr tas laiks ierobežos, vienu lietu, kur neaizmirst pateikt, bet kas lieta, kur to akcentēt, pamat nostāties par tiem iegūmiem un par graudiem, ir, mēs lietam jēdzienu cilvēku kapitāls. Restīt par to, ka sašķēta sabiedrība. Mazina Latvijas cilvēku kapitāla vērtību. Mēs dzīvojam, tas, kas izpratas parādījās, tas šis te arguments parādījās, kad mēs runājam par to, ka divkopienu sabiedrību, ka tāda ir draudz. Ka tās apdraud daudz, ko ir šķērsums attīstībai. Un viens no tiem, kas arī apdraud restīviju spēju cilvēkiem vienoties, teiksim, taisīt kopējus biznesus, kopējas kaut kādas pilsoniskās iniciatīvas un tam līdzīgi. Tā kā tas, šī te saliedētības ideja vai šīs integrācijas ideja ir arī veicināt šo te cilvēku kapitālu kvalitāti. Es gribēju palīdzēt tomēr tam, ka mēs tā, sākot šo, lai Jāni būtu vienīgāks, kad es neesmu pieklējuši šī programma par tās, tāpēc uzzināt, kas tur ir rakstīts arī, jo neesmu klusījis, ka šorīt piecūtīja, bet man tās, man daži tie jautājumi šeit visam vienkārši, un mēs jau neatnācām šeit, lai es pateiktu savu stāstu. To jau var izdarīt, un ir brīži, kad tas ir jādara, bet, lai cits arī to zinātu, ja? Bet ne jau vienmēr to sāpju ir jau jāsteig apkārt. Bet nevajag, ka citiem ir savu sāpju mūsu visu laiku. Es esmu jāsies nepārtrauc. Es tieši tevi nevajag, ka atdalīt, tā kā es tev redzu, ja? Savam studentam bijušam, es pagaidu atceros. Ja? Tas ir kurš princ Šlameks? Burtnieks un Krīvs. Viena lieta, ko šeit pilnīgi skaidrs parādījās daudziem prātos, mēs
arī to pirms tam tieši bija noformulējis uzrakstot pats sev, ja, ka mums atšķirās tās trīs piederības un aizvien vairāk turpina atšķirties. Ja, nu, boļie hoisiņi, ja, kad tas ir valstiskā piederība, kultūras piederība un, diemžēl, arī valodas piederība, kas faktiski nav labi. Ja, jo kā tu varbūt piederīsi kultūras telpā, ja tu vairs valodu lieto kaut kādā ļoti tādā primitīvā līmenī, un tad tas ir kultūras patēriņa problēma drīzāk, bet to mēs šobrīd tagad nerunāsim. Tātad šīs trīs lietas šķirās, ja, un ko varētu, ko vajadzētu darīt, ir jācenšās viņas pēc iespējas kaut kā saturēt kopā, ja, lai tā gan kultūras dzīve, gan valsts funkcionētu pilnvērtīgi. Valoda ir līdzeklis, lai uzturētu gan kultūru, gan valsti. Doma, ka tagad man nepatīk citas cilvēks, kas dzīvo šajā mājā, kad izeja ir tam, nu, tam citam cilvēkam braukt prom, ir ļoti skaista doma, bet redziet, tas ir jautājums par atskaites punktu, no kura brīža, kurš sāk skaitīt savu taisnību. Un taisnība tieši tāpat kā katram cilvēkam, savu, tā ir katrai nācijai savus priekšu par vēsturisko taisnīgumu. Un tā ir, nu, tiešām neolīga diskusija. Drīzāk vajadzētu zināt šos priekšstats, vajadzētu zināt šos faktus, ja tie maldītie balstās uz maldīgiem pieņēmiem vai plējiem meliem, tad tos izskaidrot skolā, lai bērni neatražotu atkal tās pašas iepriekšās paušu kļūst. Bet mēs esam tātad šīs trīs identitātes šķirās šobrīd šajā valstī, bet tam Latvija vienmēr to ir izcēlsies, ka mums nekad nav bijusi viena reliģija, viena valsts. Šeit vienmēr ir bijis tas, ko es varētu saukt, ko multikulturālismu šī vārda burtiskā nozīmē. Ja, un ar to vajadzētu lepoties. Un mēs varbūt drīzāk esam tāds, tiešām tādā ziņā diktēt taisnību, izmēģinājumu modelītas Eiropai. Varbūt to pašu to neuzmoties, jo mums ir vairāk vēsturiskās pieredzes šajos jautājumus. Mēs drīzāk varam Eiropai pateikt priekšā, kas īsti ir jādara šajos trīs identitāšu saglabāšanas jautājumus. Jo, man jāsaka pretēji sarmītēji, labā ziņa tā, kas viss izmirsim. Viss mūsu tautas, mēs nomirsim, mūsu tautas nomirs, mūsu valodas nomirs, mūsu kultūras nomirs. Bet to zinot, ko vajag censties darīt, pēc iespējas ilgāk visas šīs trīs lietas saglabāt. Visas šīs trīs lietas saglabāt, un ko mēs šeit mēģinām darīt, es mēģinām kurināt tikt. Tas ir viss. Ja šī kopīgā mēģinā zina, pats cilvēciet arī citu teritorijas. Tas, ko mēs mēģinām šeit darīt. Tāpēc ir kurš agresīvs teiciet par to, ka, nu, otrs nav tik ļoti kudrs, kā gribētu būt, nu, saņēst pretī tādu pašu atbildi, nu, tālāk, ko tur to darīs, kur tu studiet, uz kuriem tu iesi to visu. Nu. Šeit ir dokuments, kurā mēģina šīs lietas izklāstīt visiem saprotamā veidā. Manā uzskatā tiešām galvenā problēma ir nevis citas kultūras, nevis cita valsts piederība. Galvenā problēma ir tas milzīgais, es nezinu, kā vai to nosauc, kultūras trūkums, kas te apēd visu. Nezinātniskums. Vai tā nāk angļu vai grievu valodā, tieši valodā tieši tāpat tas izpaužās. Tad pēdējais, un mēs noslēdzam šo apspriešanas raundu, kā jau mēs teicām, vārkoties ar pozitīvu, rakstiet. Es man vēl kaut ko pozitīvu pateikt, tas ir tā viena, kā kaut kāds agresīvais monstrs. Nebija divas atslēgas vārdi, pie kuriem mēs bija pieturēties. Piemais atslēgas vārds, kas te izskanēja iepriekšē runātāji, vienalga kādā valodā runājām, nu valoda, nu it kā būtu informācijas līdzeklis. Otrais par atskaites punktu, un it kā paņemot, jā, nu te vienmēr bijis multikulturāla valsts. Abas šīs tēzes ir nepatīs. Jo jā, valoda būtu tikai informācijas līdzeklis, tad pārējās valodas būtu izzudušas. Pasaulē būtu viena valoda, kas visracionālāk nodrošinātu informāciju. Nē, tā nebūs. Es pārpratāt, es neteicu, ka valodē nav nozīmes. Es teicu, ka bez valodas nevar pastāvēt ne valsts, ne kultūra. Jā, pareizi. Šīs tēzes es jūs atbalstu šajās sadaļās. Šajā sadaļā es atbalstu, bet es neatbalstu tajā sadaļā, kur valoda ir tikai informācijas līdzeklis. Valoda, tā, bet jūsu doma ir tieši tā, ka it kā viena auga. Nav viena auga, kādā valodā runā Latvijā un kādā valodā veidojas valsts kultūra. Jo ir valodas, kuras ir mākslīgi radītas, graujot varbūt tās dieva nolikto kārtību pasaulē, dabīgu attīstības ceļu. Un ir valodas, kas ir pastāvējuši gadu simtiem un tūkstošiem. Un baltu valodas, ja jau mēs runājam par valodām un kultūru, tad ir visiem jāzina, ka baltu valodas ir visu indoeiropeisko valodu kodols. Visu Eiropas tautu kultūras un valodas ir attīstījušās atdaloties no baltu valodām. Tas ir pirmais.
Es vienkārši mums ir... Mums nevajag atskaits punktus, nevajag 4. Maija, nevajag 18. novembra, ja mēs runājam par kultūru. Ja mēs runājam par kultūru, tad mazākais, kas ir jāņem 12. 13. gadsimts, kad šeit atnāc kristieši ar uguni un zobenu un sajauts dabīgo lietu kārtību. Bet ja mēs skatāmies vēl senākā vēsturē, tad mūsu pašam ziņai saknes ir jāmeklē vēl tālākā senatnē, un tas būtu tikai normāli. Un tādēļ mums nav tiesības būt ļēviem un pašam ziņām iecīgiem, ja iepriekšējā un paules cīnījās par to, lai nosprēmīt valodu, kultūru un dievestību. Bet mums tas viss ir vienalga. Jūs neatradāt pareizo virzēju, kurā... Netaisam diskusiju, bet Mātija Kugovā ir epiloga vietā, ko tu saka. Nē, es viņšu gribu kaut ko labu pēdējo teikt. Un teikt paldies kungam, kurš no vienas puses teica, jā, ka varbūt mums tā strīda identitātes dalas, bet manuprāt, tieši pretē situācija notiek dabiski, jā, ka lielākā daļa tie, kuri grib, jau ir Latvijas pilsoņi, un tad jebkura tautība cilvēki ir, un viņi domā par Latviju, un man liekas, ir Latvijas patriotu, es gribu ticēt tam, ka tā ir, ja? Otrais moments, kultūra. Manuprāt, Latvijas kultūra šobrīd ir centrā. Es arī ļoti labi sapratu cilvēku, kuri uztraucās par Latvijas kultūru, par latviešu kultūru, tieši kā primāru šobrīd šeit. Un es gatavā atbalstīt, un savā laikā es tā darīju, ja? Bet, kā arī ir rakstīts, pamatnosvedņos, ja, ka kultūra veidējos ņemot vērā visus, kuri šeit dzīvoja. Un manuprāt, tas process notiek līdz šim galvenais, izveidot no tā tieši mūsu Latvijas unikālu kultūru telpu. Un tam es arī piekrītu un atbalstu šo procesu. Bet trešais no tā, žēl kā kungs nedzirdēs tieši par jūsu... Jā, izteicu. Bet mazliet koridēju, ja, ka tieši pilsonība un kultūras telpa mums šobrīd apvieno visus, ja, visus cilvēkus, dažādu tautu cilvēku. Ja. Un trešais, lai kāds nu, kopi to savu kultūru, bet Latvijas labumā. Un es ceru, tas būs tieši integrācijas pamats vai ceļš process. Nu, uz tā pamata, bet visu laiku jārunā, jāskaidro katram savu pozīciju. Un man liekas, mēs to daram šodien, cik paspējam to izdarīt, un nākotnē tāpat nevar. Mazu tādu pozīciju, kur tieši, man liekas, no padomju laikiem te bija jūtamā, ka kaut kas pretendē, ka viņš zina, ka vajag pārējiem, ko un kā darīt. Manuprāt, tie, kuri pārdzīvoja padomju laiku, zina, tā ir pilnīgi kļūdainā metodikā. Ja mēs katram teiksim, jums jādara to visu laiku, kas jādara man, lai to kopīgu māju uzcelt vai atjaunot. Paldies! Paldies jums, paldies visiem pārējiem, kas vēl bija pacietīgi. Es nevaru vienu vārdu, citādi es tādi dusmīgi izklausījos. Rūta Klintkārt pateiks dažas svarīgas atīsties lietas, tiem, kas vēl grib kaut ko darīt. Papīra formā, kā kuram ērtāk izteikties viedoklis, es to nepastēju, varbūt izdarīt, un ja jūs arī savās organizācijās, varbūt vai institūcijās varat uzrīkot kaut kādu atsevišķu diskusiju, mēs varam domāt par laiku, kad mēs varam aiziet arī pie jums, bet tas būtu ļoti individuāli saskaņojums departamentu līmenī. Ja, tātad līdz 9. septembrī būs slaidu. Ļoti labi atceros.